Galma intrigas, vērienīgi masu skati, seks un vardarbība un pūķi gal galā. Tas viss mums asociējās ar seriālu Troņu spēles, bet paraksim mazliet dziļāk. Kas tā padara to tik populāru? Ja 80. Gadu seriāls bija Twin Peaks un 2000. Mēs skatījāmies Pazudušos, tad šī brīža aktuālākais seriāls pasaulē neapšaubām ir Troņu spēles. Seriāls, kuram izdevās izcelt fantāzijas žanru no ļoti šaura interesanta loka un padarīt to par vispasaules fenomenu. Vairākus gadus pēc kārtas Troņu spēles bija pasaules zaktāko seriālu topa augšgalā. Nu, beidzot, mums ar jums ir legāla iespēja uzzināt, kas tad visus šos cilvēkus ir tik ļoti interesējis. Skatītāji, visā pasaulē ar nepacietību gaida seriālu 8. Ja pēdējo sezonu, kura mūs gaidīs nākamgad, bet tikmēr mums ir pietiekošu laiku, ko noskatīties visas iepriekšējās sezonas vēlreiz. Vai arī pirmoreiz, ja tas ir par jums, es jūs ārkārtīgi apskaužu. Jāskatās.